Re, viss ēters ir te! Un tagad arī turpināsim tematu par Latvijas drošību un mūsu karavīriem, kuri iesaistīti starptautiskajās misijās, lai palīdzētu drošību vairot arī citur pasaulē. Līdzās citām misijām, viena no karavīru skaita ziņā lielākajām ir mūsu karavīru dalība NATO vadītajā starptautiskajā operācijā Kosovā. Un šobrīd esam sazinājušies ar Kosovu. Mums pievienojas tiešsaistē Latvijas kontingenta komandieris Kosovā, pulkvežleitnants Ģirts Savīns. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Prieks jūs redzēt attālināti, bet arī mūsu studijā un uzreiz saziņā va tiešo ar mūsu skatītājiem. Kāds jums ir noskaņojums tur šodien Latšplēšu dienā atrodoties tomēr ārpus Latvijas? Noskaņojums, protams, ir fantastisks un šodien viņš ir kārtīgs svētku noskaņojums. Tā, ka sveiciens svētkos, protams, arī no mūsu puses. Pastāstiet, cik ilgi jūs esat Kosovā un kādi ir tie ikdienas darbi, ikdienas uzdevumi un tie pienākumi, ko jūs tur veicat? Uz doto momentu mēs atrodamies Kosovā jau vairāk nekā 3 mēnešus. Un mūsu maiņas laikā ir sanācis tā, ka politiskie spēki starp Kosovu un Serbiju ar dažādiem izaicinājumiem saistīti tomēr spēlē šo politisko spēli. Un mūsu karavīri būtībā ir iesaistīti savos uzdevumos 24/7. Nodrošinot gan patruļas, gan NATO spēku klātbūtni Kosovas ziemeļos ir sevišķi, lai parādītu, ka mēs esam šeit un neļausim būtībā stāties vienam pret otru un konfrontēties savā starpā gan serbiem, gan Kosovas iedzīvotājiem. Bet nu, tā lielā mērā ir tāda klātbūtne ar atturēšanas funkciju. Es saprotu, vai tomēr jums ir arī gadījumi, kad nākas tieši iesaistīties, nu, jādomā, ka nē, bet ar militāra spēka palīdzību arī kādus konfliktus šķirot, vai līdz tam nav? Paldies Dievam, šeit Kosovā tomēr zem lodēm nevienu nav bijis jāliem, bet katrā ziņā mēs esam tie, kas ir gatavi, vajadzības gadījumā iet iekšā pa vidu un neļaut tos jautājumus risināt ar militāriem spēkiem. Kā jums tur kāda ir vispār sadarbība ar citu valstu karavīriem? Cik plaši pārstāvēti jūs tur esat un arī citas valstis? Un vai ir tā sajūta, jā, nu, ka tā sapratnē par visiem tiem, kas dodas šajās misijās, ir tiešām uz vienas nots un visiem ar vienu mērķi? Jā, no šī sapratne par to noteikti, kad ir. Un šeit ir uz vietas, uz doto momentu, ir vairāk nekā 27 nācijas. Protams, ar dažāda izmēra kontingentiem, kur mūsu kontingents ir būtībā viens no lielākajiem. Cik tas ir? Arī ar jaudīgākajiem spēkiem. Bet šī sapratne mums arī nāk svinot arī mūsu uzvaras dienu, 11. novembri Lāčplēša dienu, kurā es arī vēlētos apsveikt gan visu latviešu tautu, gan arī visus aizstāvjus, arī no citām nācijām, kas atrodas uz doto momentu Latvijā, mūsu uzvaras dienā. Un mēs taisamies arī nosvinēt būtībā šo te dienu, pārbaudot gan savus spēkus, gan arī mūsu partneru, citu kontingentu spēkus, jau rītā organizējot nodaļa 2022 sacensības, kur piedalīsies 9 komandas no citām valstīm un 4 nodaļas arī no mūsu Latvijas kontingenta. Sportiskā garā atzīmēt sacensībās izaicinot. Ja? Lielisks arī tāds risinājums. Kā jums pašam pietrūkst no Latvijas visvairāk? Jo es pieļauju, ka viena no lietām, cik mēs zinām, varētu būt arī tas hobijs, ja jūs vaļasprieks, kas ir saistīts ar izpleķņu liekšanu tādā visai profesionālā līmenī. Ja? Esam stāstījuši par jūsu piedalīšanos arī jaunajā Latvijas rekordu uzstādīšanā pagājušajā gadā. Tieši tā. Nu, man šie hobiji ir mazlietiņi vairāki. Un es domāju, ka tas, kas pietrūkstas vairāk, tās ir ģimenes. Jo mēs, karavīri, esam ģimenes cilvēki. Un tā, man liekas, ir tā lielākā vērtība mūsu ģimene. Un līdz ar to pašā noslēgumā vēl gribam jautāt, kāds tad būtu jūsu novēlējums ikvienai ģimenei, ikvienam Latvijas iedzīvotājam šajā īpašajā dienā, kurā tiešām pieminam un atceramies mūsu brīvības cīnītājus? Nu šeit šādā uzvaras dienā novēlējums var būt tikai viens. Lai mums nebūtu nekad vairāk mūsu Latvijas vēsturē jāaizstāv mūsu valsts.
bet mēs varētu dzīvot mierā un saticībā. Un lai šī uzvaras diena paliktu mums būtībā pēdējā, kura mums būtu jā.